Re, viss ēters ir te! 14. saimā jau nedaudz vairāk nekā nedēļu ir ievēlēti visu komisiju sastāvi. Saimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsēdētājā amatā stājies Raimonds Bergmanis no apvienotā saraksta, un viņš šorīt arī mūsu sarunbiedrs. Labrīt. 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 Sarunas iesākot sarunu ieskicēt, piemēram, trīs būtiskākos tā nedaudz īsumā tos jautājumus, par ko atbildīgā Saimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija Nu, ir gatava strādāt jau tagad, sākot ar pagājušo nedēļu. Neapšaubāmi, man liekas, atšķirības no lielākās daļas komisijas, kur parasti pirmā sēde ir tāda organizatoriskā, kad iepazīstās, nu, kādu tā plānu un, vispār, ko dara komisija. Ir ļoti liels skaits, 75 cilvēki ir jauni ievēlēti saimā. Tad mums nebija tādas iepazīšanās, mums bija jāstrādā, jo tas, ko jūs jautājāt, ir palīdzība Ukraiņiem, kas ir ļoti, ļoti nepieciešama šajā brīdī. Un viņi ir jāturpina, un tāpēc mums bija ļoti... Un arī tas, ka mēs sanācām beidzot arī klātienē, un visas institūcijas iesaistītās bija ļoti... Tiešām es biju ļoti pateicīgs par viņu ļoti plašo izklāstu. Protams, tas ir viens jautājums. Protams, ir valsts aizsardzības dienests, kas mums būs likuma projekts mūsu komisijā, kas arī būs ļoti pietiekami sarežģīts, un es domāju, Nu, daudz šķēps vēl salauzīsim tā, tas ka pats attiecās arī uz jauno imigrācijas likumu, kas arī pie mums ir apakškomisijā, un šie, man liekas, ir tādi trīs ļoti apjomīgi, lieli darbi. Protams, pārunāju arī ar komisiju, tomēr pēc šīs sēdes bija iespēja arī pārunāt pie dažādi ar komisijas locekļiem, kā mēs gribam, tad es piedāvāju vienu, kad arī doties, piemēram, kas iepriekšējā saimā mums varbūt daļa pandēmijas arī neizdevās, aizdoties, kas bija iepriekš arī komisijā darīts pie mūsu karavīriem uz misiju. Un droši vien arī vairāk strādā tādā veidā, ka mēs izbraukumus veicam. Jo izbraukuma daļai atkal, protams, saistīts ar pandēmiju, bet lai pieņemtu lēmumus, ir tiešām jāredz. Un es ceru, ka mums jau šajā gadā izdosies ar jauno komisiju aizbraukt uz Ādažiem, kas būs tieši saistīts ar valsts aizsardzības dienestu ieviešanu, un tad, lai cilvēki, kuri nav bijuši strādājuši komisijā, ne tiešām uzklaus, un tad jau arī tā diskusija komisija ir pavisam savādāk. Jā, starp citu, kā vērtējat komisijas iespējas sastrādāties uz konstruktīvu tādu dialogu, un vai visiem komisijas locekļiem arī šobrīd prognozējumi varētu būt pielaidu valsts noslēpumam? To, nu, es nevaru prognozēt, tas ir dienesta atbildībā. Es esmu aicinājis pēc iespējas ātrāk visiem iesniegt šos dokumentus, lai mēs varētu saņemt, nu, šobrīd Es nevaru prognozēt tiešām, cik daudziem cilvēkiem, bet tas neliedz viņiem strādāt komisijai, jo tādi gadījumi ir bijuši iepriekš. Nu, protams, ja tas būs darbs ar citādu veidu dokumentiem, vai tās būs slēgtas sēdes, kurās izskatīs šāds dokuments, kurai būs nepieciešama pielaide, tad šie deputāti, protams, nevarēs piedalīties. Un tas sarežģī viņu darbu, jo tiešām, lai tu izprastu, kaut vai vakar mēs apspriedām robeža jautājumus un ārkārtas situācijas pagarināšanos Baltkrievijas un Latvijas Republikas robežu. Nu, tur tiešām jau, kad sāc jautāt tādus jautājumus, tad tiešām tikai ar pielaidi un atbilstošā sēdes formātā tu vari tos jautājumus pārspriest. Ja tieši šis ir jautājums, par ko mēs gribējām arī jautāt par situāciju Latvijas un Baltkrievijas pierobežā. Latvijas robežsardze priekšnieks Gunis Pojāts saka, ir palielinājusies Baltkrievijas organizētā migrantu plūsma uz Latviju. Nu, cik tā ārkārtējā situācija šobrīd, saprot, ir 10. februārs. Kāda ir situācija tur un par to pagarināšanu? Pēc vakardienas spriežot tiešām mēs bijām, es domāju, visi komisijā pārsteigti, ka tiešām šī plūsma pieaug. Šī plūsma pieauga tieši pēdējās dienās intensitāte ir pieaugušiem plūsmām, un tas daļēji varbūt ir saistīts. Protams, ka tas ir tikai viens no vēlēva, ka uz Polijas robežas ir pabeigta šī robeža, nu, žoga izbūvēšana, nevis robežas kā tādas, bet žoga izbūvēšana, kas ir daļa no robeža apsardzības. Un uz Lietuvas arī šis pastāvīgais žogs ir daudz vairāk ticis tālāk izbūvēts, un tāpēc ļoti svarīgi bija mums ieklausīties, kā arī darbi ar šo mūsu jūsu ekrānos redzamo. Žoga izbūv un tiešām ar šo situāciju. Un situācija nav, un, piemēram, ir jauna tendence parādījusies, par ko mēs visi nebijām zinājuši, un es domāju, arī klātsošie to varbūt nav dzirdējuši, varbūt Pujāt kungs to ir publiski jau teicis, ka parādās jauns veids, kad iepriekš tie bija no Irākas cilvēki, kurus dzina pāri robežai un tādā veidā izmantojot kā hibrīd karierots,
tad šajā brīdī ir parādījušās tendence no Irānas. No Irānas parādās caur Maskavu un tad dodās uz Baltkrieviju un tad viņi nonāk pie mūsu robežas. Tas varētu būt saistīts ar to, ka Irānā nu gana plaši šobrīd notiek protesti. Protams, režīms ir nežēlīgs pret savu opozīciju. Iespējams, tie ir cilvēki, kas smuku no režīma. Lūk, te nu mēs saskārāmies un kaut ko Pujātkungs teica, tas nu būtu jāizrunā jau citā formātā un tas bija tas, ko mēs arī, protams, automātiski vēlējāmies uzzināt, bet Pujātkungs teica, nu tas ir jārunā jau citā formātā un citos ar citām pielaidēm, lai varētu tiešām izstāstīt, kāds ir šis profils, kas tie ir pa cilvēkiem un kas nu tad diezgan es ceru, ka mums tiešām izdosies pietiekoši ātri visiem iegūt šīs pielaides, lai mēs tiešām objektīvi un varētu tā padziļināti izvērtēt visus jautājumus, lai saprastu, kas tad īstenībā notiek un kā mēs varam palīdzēt. Jā, bet nu, būtisks jautājums, jūs arī minējāt, Polijā praktiski pabeigta tātad žoga izbūve, Lietuvā arī daudz lielāks progress nekā Latvijā. Pie mums vismaz publiski pieejamā informācija liecina, ka pastāvīgais žogs ir izbūvēts pat labam 22,5 km garumā. Un tur tāda tā nesaprašanās starp valsts nekustāmiem īpašumiem un nodrošinājumu valsts aģentūru par atmežošanu, par termiņiem. Kas tur īsti notiek? Nē, īsti tur ir ļoti vienkārši, nu, daļai jāmet tā kā akmens uz tiem iepriekšējiem laikiem, bet es, protams, nevaru mest cilvēkiem, piemēram, robežsardzē vai citiem cilvēkiem, kas to ir darījuši, ka nu, ļoti daudz lietas nebija izdarīts. Un tas varbūt ir objektīvi, tāpēc, ka nebija finansējumi. Piemēram, uzmērīšana nav zināms ne valsts, ne pašvaldības zemes. Tad, protams, tas bija saistīts daļai ar valsts kontroles apstādināto robežu izbūvu uz Krievijas robežu, jo tad tur bija jāmaina likumdošana, jo tad, kad tur kaut kas notiek tā, tad mēs mainām. Tā likumdošana ir sakārtot. Otrs, kas šobrīd, ko mēs palīdzam un kas izdevās arī iepriekšējā saimā, ka mēs līdzīgi tāpatās kā aizsardzības ministrijā pieņēmām speciālos likumus, kas ļauj iesaistīt kapitāla sabiedrības Latvijas valsts meži, kas daudz ātrāk to var realizēt, un arī būvniecības uzraudzības birojs, arī šobrīd nevis būvvaldēs tu saskaņošos projekts, bet viņš ir atbildīgais par to. Un šobrīd es domāju, tur dokumentālā puse ir sakārtota, finansējums šobrīd ir, bet nu cik ir tās jaudas, tas, kas to tās būvniecības kompānijas saka, cik tad viņas ātri var uzbūvēt, tas arī ir tas jaudas, ja būtu droši vien tas tāda spekulācija drusk iedot lielāku naudu, varētu droši vien ātrāk uzbūvēt un tā, bet nu tā nauda tika piešķirta šobrīd, es nedomāju, ka tur ir kaut kāda aizkavēšanās vai kas, viss notiek salīdzinoši kvalitatīvi un labi, bet nu, visi šie iepriekšējie darbi, gan šo robežu iemērīšana, gan uzmērīšana, gan pārņemšana, nu, tas ir pietiekoši sarežģīts darbs, bet es domāju, ka šobrīd rīt ļoti labi, bet skaidrs, ka šī ārkārtas situācija ir jāpagarina, un otrs, ko mēs vakar sapratām, tad tomēr mums ir jāmeklē, kā to ir izdarījuši gan Polijā, gan Lietuvā valsts, tad jāmeklē ir izmaiņas citumos likumos, jo tik ilgstoši mēs arī nevaram teikt, ka mums ir ārkārtas situācija. To arī Eiropas Savienība jautā mums, nu, kāpēc tam mums tik ilgi stoši. Vienkārši regulējums jāmaina. Jāmaina, jā. Lai tos pašas, nu, to pašu, ko šobrīd ar ārkārtas situāciju to varētu. Nu, tur bija, piemēram, Lietuvā, tas bija jāizsludina ārkārtas situācija, tāpēc, ka viņi tad nevar izmantot līdzīgas neparedzētiem gadījumiem vienkārši. Tāda likumdošana. Jā, vēl par mūsu valsts drošību runājot, valsts kontrole nesen nāca klajā revīzijas ziņojumu secinot, ka civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas sistēma Latvijā ir novārtā atstāta joma, nu nav radīta priekšnoteikumu efektīvai krīžu pārvaldīšanai nesen, kad arī aizsardzības ministri izmantoja šo apziņošanu iedzīvotāju rīziņām par to, kā rīkoties krīzes situācijā. Tur arī bija dažādi misēkļi. Kā ir šobrīd? Vai veidojot jauno valdību, kad norit valsts sarunas, vai ir skaidrība, kā šo civilās aizsardzības sistēmu uzlabot? Es ceru, ka mums tuvākajā laikā, man bija iespēja satikt saimā arī valsts kontrolieri, un mēs aicināsim uz komisiju obligāti un runāsim tieši par šiem valsts kontrols. Tur gan bija arī gan šis, gan arī par personāla situāciju bruņotajos spēkos, kas tiešām ļoti labi sasaucās arī valsts aizsardzības dienas likumu. Un nu, pat ir atnācis arī, būs pie mums komisijā šis jaunais šūnu apraides likums, kas uzlabo to, par ko jūs jautājāt man, un es esmu priecīgs, un tur būs, es ceru, ka mūsu nu, telefonu kompānijas, kas piedāvā un šie operatori sapratīs, ka cik tas ir nepieciešams, un tādas sistēmas ir ļoti daudzās pasaules valstīs, un tas uzlabos un mazinās šos riskus un iespējamību palīdzēt tādā veidā uzlabojot šo situāciju. Bet, protams, ka pie civilās aizsardzības sistēmas sakārtošanas un krīzes pārvaldības un risku mazināšanas būs daudz, daudz jāstrādā, un es ceru, ka tas arī realizēsies, jo
Nu, gan prezidents, gan arī mums šobrīd rakstot deklarāciju ir pilnīga skaidrība, ka iekšējā drošība ir ļoti, ļoti jāstiprina šajā laikā. Absolūti, tas pilnīgi skaidrs un nevar fokusēties tikai, piemēram, kā varbūt vairāk safokusējamies un dodam līdzekļus aizsardzības jomai, iekšējā drošība, kas ir, kurā ietilpst arī citas institūcijas, kaut vai tas pats cietumbūvniecība, tas arī ir iekšējās drošības jautājums. Nu, skaidrs, ka tas viss ir saistīts, bet, protams, no ziņu virsrakstiem nenozūd jau 9. mēnesi karš Ukrainā un aģentūras ziņo, ka mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs it kā kuluāros, it kā esot izteicies, ka Ukrainai cenšoties dot pienācīgu pretsparu Krievijas triecieniem kritiskās infrastruktūras objektiem, NATO valstīm būtu jāļauj Kīvai izmantot ieročus triecieniem pa militāriem objektiem Krievijas iekšienē. Šeit gan netiek minēts, kam tieši šāds izteikums ir bijis veltīts, it kā kaut kādā intervijā, bet arī nav zināms tieši kādam medijam, bet jūs komentārs. Nu, tad pirmais komentārs tad ir jāpārbauda vairākas reizes, lai tas nesanāk tā, ka mēs kaut kādus izsakam savus viedokļus un tas ir izbūvēts uz varbūt nepareizi traktēt kādu izteikumu pamatu, bet skaidrs, ka šobrīd NATO ļoti tam pievērš uzmanību un, man liekas, nu pat Bukarestē notika ārlietu ministru tikšanās NATO, kurā ir un tiešām arī Rinkevičs kungu nav bieži iznācis tikties pēdējā laikā, bet zinot viņa iesaistu un viņa izpratni par lietām un nu pat arī lielākā Ārlietu ministru vizīte bija Kijevā, kurā bija arī mūsu ārlietu ministra Edgars Rinkevičs. Es domāju, viņš ļoti, ļoti zinoši ir, kas ir vajadzīgs un kā, un vēl jau vairāk viņa lielā pieredze strādājot aizsardzības ministrijā, ka tādā veidā viņš ļoti labi saprot, kas tad ir visvairāk nepieciešams. Man ir pilnīgi skaidrs, būdamam arī nu pat NATO parlamentārās asamblējas igadējā tikšanās Madridē, ka šis atbalsts ir jāpalielina, jāveicina, un to ir arī izteicies Stoltenberg kungs. Līdz ar to es nezinu, tur droši vien militāris sarunas ir daudz niansētāks un izprotams, bet tas, protams, ir saistīts ar politiku, kā mēs tad to risinām. Un pilnīgi skaidrs, ka Ukraiņiem šajā brīdī, palīdzot ar ieročiem to, ko viņi ir aicinājuši, tas dotu to vislabāko rezultātu un iespējams visātrāko rezultātu. Saimā šodien gaidāmi divi būtiski balsojumi, viens no tiem par ministru biedru amatiem. Redzēsim, cik vienot būs to pašā koalīcija, 54 balsis no aizsardzības nozara pēc pašreizējā plāna pienautos Nacionālajā apvienībā, bet šī ministra biedra amats apvienotiem sarakstam. Kas no apvienotā saraksta varētu ieņemt šo biedra ministra amatu? Es domāju, no sākuma tiksim ar likumdošanu, un šis ir tas, par ko ir runājis prezidentkungs. Ka šajā brīdī mēs sakārtojam likumdošanu, lai tāda iespēja vispār būtu. Un tad spriedīsim, bet man ir pilnīgi skaidrs no tās diskusijas, kas ir bijušas pie divās komisijas sēdēs šobrīd runājot gan par Ukraiņu civilo iedzīvotu atbalstu likumu, gan par robežu, ka, un jūs minētā civilā aizsardzība, bet tas ir absolūti starpinstitucionāla sadarbība, kurās ir iesaistīta, un, piemēram, Ukraiņu jautājumu ir iesaistīta gandrīz katra ministrija. Un līdz ar to tāda posteņa, es domāju, ir vajadzīga, tikai viņam ir jābūt jēgpilnam. Ja viņš ir jēgpilns, un viņš dod to labumu, tad tas tam būtu. Un tas, domāju, ja būs jēgpilns, jūs būtu gatavs ieņemt šo amatu? Es personīgi droši vien, es nezinu, un man šobrīd ir šis amats, bet es neesmu uzrunāts par šo jautājumu un arī apspriedis. Bet tad ir jāsaprot tiešām, kādas ir šīs iespējas un ko tu var palīdzēt. Un ja tas dod to rezultātu, tad tas ir pilnīgi nepieciešams. Un tāda ir tiešām, nu pat arī lasīju uzaicinājumu uz komisiju tikšanos Berlīnē nākošajā gadā. Tur tiešām mūs arī uzrunās Vācijas aizsardzības ministri viceprezidents. Nu, viceministrs tieši tā. Bergmaņa kungs, lai produktīvi un tiešām jēgpilna arī šī diena darbā Saeimā. Un paldies arī par sarunu. Paldies par sarunu. Paldies jums. Saeimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsēdētājs Raimonds Bergmans šorīt pie mums.